24. aprīlī norisināsies lielā talka. Sekojot ilgadējai tradīcijai, daudz iedzīvotāji jau ir pauduši vēlmi piedalīties Latvijas sakopšanā un labiekārtošanā. Tomēr esošās epidemioloģiskās situācijas dēļ visiem talkas dalībniekiem jāņem vērā aktuālās drošības prasības. Pirms pasākuma dar iepazīties arī ar vietējo akcijas koordinātoru organizatoriskajiem norādījumiem. Daugavpilī par lielās talkas rīkošanu atbild komunālās saimniecības pārvalde. Formāts paliek tāds pats kā pagājušo gadu, ka lielas masu pulcēšanās nav pieļaujamas, bet talkot iesakām vai no individuālā kārtībā, vai arī ģimenes kolektīvā. Aicinu visus iedzīvotājus tos maisus, kas būs pārpildīti ar atkritumiem, salikt tādā vietā, lai specializētais autotransports varētu piebraukt un normāli viņus arī savākt. Individuālie talkotāji un tie, kas strādā savas mājsaimniecības lokā, aicinātu pieteikt savu dalību un iezīmēt uzkopjamo teritoriju tiešsaistes kartēs lielās talkas mājas lapā Talkas LV. Kad tas ir izdarīts, uz komunālās saimniecības pārvalde atnāk ziņa par reģistrēto talku, kura tiek saskaņota tiešsaistē, ja ir gūta pārliecība, ka uzkopjamā platība ir Daugavpils pilsētas pašvaldības administratīvā teritorijā un neatrodas citas fiziskas vai juridiskas personas īpašumā. Uzkopt drīkst tikai to teritoriju, kas ir Daugavpils pilsētas pašvaldības valdījumā. Lielās talkas vietnē pieejama arī piesārņoto vietu karte, kur visiem iedzīvotājiem ir iespēja atzīmēt īpaši piesārņotas vietas, kur sakopšanas darbi būtu nepieciešami visvairāk. Reģistrētie talkas dalībnieki varēs bez maksas saņemt maisus atkritumu savākšanai. Tos organizēt izsniegs komunālās saimniecības pārvaldē. Precīza informācija par to, kad un kā tas būs izdarāms, sekos tuvākajā laikā un tiks publicēta pašvaldības vietnē Daugavpils LV. Pieteikties maisu saņemšanai varēs arī tie, kas vēlas piedalīties lielajā talkā, taču dažādu iemeslu dēļ paši nevar reģistrēties Talkas LV vietnē. Komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti izsniegs maisus un palīdzēs veikt reģistrāciju. Individuālajiem jeb solo talkotājiem, kuri plāno piedalīties lielajā talkā, šogad būs iespējas saņemt talkošanas maisus arī kādā no teju 200 maksima veikaliem visā Latvijā. To varēs izdarīt no 19. līdz 24. aprīlim, veicot simbolisko pirkumu vismaz 10 eiro centu apmērā. Šādā gadījumā savu dalību nav nepieciešams iepriekš saskaņot ar talkas koordinātoru, taču obligāti jānovieto maisi tajās vietās, kur ir oficiāli pieteiktas atkritumu savākšanas talkas, lai sadzīves atkritumu operatoram būtu zināms, no kurienes atkritumi jāizved. Jāņem vērā, ka maisu skaits ir ierobežots. Ar jautājumiem par lielās talkas norisi Daugavpilī var vērsties komunālās saimniecības pārvaldē, zvanot pa tālruni vai rakstot uz e-pastu. Siežetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.